Re! Viss ēters ir te! Lai skaidrotu sabiedrībai, kāpēc būtiski laikus veikt tehnisko apskati un lai arī mazinātu to autovadītāju skaitu, kas neiegādājas OCTA polisi, šomēnes Latvijā notiek sociālā kampaņa, ja tev nav OCTA, nebrauc. Un tās laikā vairāki fotoradari veiks spēkratu kontroli ārpuskārtas režīmā, proti neatkarīgi no auto braukšanas ātruma. Un šorīt mēs uzzināsim vairāk par kampaņas norisi un arī par faktisko situāciju. Latvijā ar tehniskās apskates veikšanu un OCTA polišu iegādāšanos studijā mums pievienojas transporta līdzekļu apdrošinātāja biroja valdes priekšsēdētājs Jānis Abašs. Labrīt. Labrīt. Es nezinu, vispirms droši vien ar pārsteigumu jāsāk. Tik daudzus gadus OCTA sistēma darbojas, man šķiet Latvijā, ka nu nevajadzētu būt tam nekam nepašsaprotamam, bet ir vadītāji, kas joprojām brauc bez OCTAs un bez tehniskās apskates? Nu, gadās jau pa kādam, tā kā, nu, protams, tur atkal dalās noteikti divās daļās. Vieni, teiksim, tie, kas brauc apzināti bez OCTAs, mēģina ietaupīt uz OCTA un tehnisko apskatu, un otra attiecīgi ir tie, kas, nu, vienkārši aizmirst. Cik lielas tās sadaļas, to grūti pateikt, bet pēc tās mūsu matemātikas un tās mūsu analītikas, ko mēs esam veikuši, mēs to analītiku veicam dažādos veidos. Viens rādītājs rāda, ka tas ir 1-2%, kas pamanās braukt bez OCTA. Cits rādītājs rāda, ka tas ir mazliet augstāks cipars. Nu, katrā ziņā es domāju, ka tā vidējā temperatūra varētu būt, kad ap kādiem 3% gadās bez OCTA. Cik pērni ir bijis auto negadījumi, kuros bija iesaistīti transporta līdzekļi bez obligātās? Nu, katru gadu tie ir rupji metot 200 līdz 300 transporta līdzekļi bez OCTA, kuri trāpa, kuri iesaistās ceļa satiksmes negadījumos un cik ir bez tehniskās apskates. Konkrēti nepateikšu, bet es domāju, ka arī tie ir pāris simti pilnīgi noteikti. Bet ja bez OCTA brauc 1-2-3% un 200 negadījumu ietvarā tie trāpa, tad tā korelācija diezgan zīmīga. Nozīmē, ka tie, kas brauc bez OCTA, ir tendēti, nu, iespējams, varbūt brusku vairāk uz sadursmēm. Ja? Nu, procentuāli tur aptuveni tā arī sanāk, teiksim, ja gadā mums tie ceļu satiksmes negadījumi ir kaut kādi ap 30 līdz 40 tūkstoši, nu, tad tas sanāk, tomēr, tas pats. Tas pats procents aptuveni sanāk. Jā, tā kā nevarētu teikt, ka tie, kas bez OCTA brauc labāk vai tā kā brauc sliktāk. Nē, viņi brauc tāpat kā visi pārējie. Labi, savu momentā no matemātika ņem atpakaļ. Jā. Uzreiz neizreiknēt, varbūt tur nav. Jā, man jāatzīst, man pašai gadījās vienreiz gana ilgi pabraukāt bez tehniskās apskates, jo es godīgi biju aizmirsusi. Loģiski. Un pēc diviem mēnešiem pamanīju, un tad es domāju, cik labi, ka es nesatiku policistu pa ceļam. Ja? Bet ja runājam par policistu sastapšanu tajā brīdī, kad nav tehniskās apskates vai nav obligātās apdrošināšanas, cik lieli ir sodi? Sodi ir pietiekami lieli, un vēl jo vairāk jāatcerās, ir galvenais, teiksim, ka tas sods ir viens, tad pa to braukšanu bez tehniskās apskates un OCTA, tie sodi var sasniegt 80, 100 un 150 eiro, bet jāatcerās ir vienu, un smagajiem transporta līdzekļiem pat vairāk, tie var būt 200 eiro arī sods, bet jāatcerās ir vienu, kad par šīm te lietām, kas ir tehniska apskata un OCTA, var sodīt vairāk reizes dienā. Tā kā, ja jūs pamanaties nobraukt, teiksim, vienā dienā garām 5 fotoradariem, nu, tad ir risks, kad no visiem 5 jūs varat saņemt arī rēķinus. Tā kā, dārgs prieks. Tas ir diezgan dārgs prieks. Un tā galvenā, tas galvenais grēks jau ir tas, vai tā grēka galvenā būtība jau ir tā, teiksim, ka viens ir tas sots, bet otrs ir tas, ka jūs esat, ja jūs esat starp tiem 100 līdz, nezinu, starp tiem 200 līdz 300, kas katru gadu trāpa ceļu satiksmes negadījumos bez OCTA, tad kas notiek? Notiek jau tas, ka OCTA sistēmā eksistē šis te garantijas fonds. Garantijas fonds jūsu vietā cietušajiem samaksās. Cietušais necietīs papildus, teiksim tā, finansiāli, bet pēc tam šis te garantijas fonds nāks pie jums un prasīs atpakaļ šo te atlīdzību. Un tas jau būs krietna summa? Nu, tur attiecīgi kāda nu tā summa gadās. Varbūt, ja tā ir vidējā OCTA atlīdzība, tad tas ir 1500–1700 eiro, bet gadās mums negadījumi, kur attiecīgi tie negadījumi ir daudz nopietnāk, un tad jau tās summas var būt tādas, kur no jums prasa desmitiem un simtiem tūkstošu. Kā 90. Gadu realitātē, nedod Dievs ar Žiguli Mercedes, lai iebraukt. Jā, tieši tā, un nedod Dievs vēl, ja kāds cilvēks kļūst pa invalīdu no tā, un tad attiecīgi tas ir gadu desmitiem, kas tiek maksāts šīs te atlīdzības, un tas ir ļoti dārgs prieks. Fotoradars pieminējās, varbūt tas ir vēl viens pārsteigums kādam par to, ka tie redz vairāk
vairāk nekā tikai atļautā braukšanas ātruma pārsniegšana. Tā ir. Fotoradari redz daudz ko. Cita lieta ir tā, ka varbūt ikdienā fotoradari ne visu laiku, tā kā visu plūsmu varbūt neņem uz šo OCTA un tehnisko apskati. Tehniskās apskates esamību, bet katrā ziņā šī laikā līdz aprīļa beigām fotoradari izlases kārtībā pilnīgi noteikti nopēlēs, tā teikt, visu plūsmu un pārbaudīs tehniskās apskates un OCTA esamību arī tiem, kas ātrumu nepārkāpj. Jo parasti fotoradari pārbauda tos, kas pārkāpj ātrumu režīmu, bet šī laikā noteikti pārbaudīs arī visu plūsmu. No, tas nenozīmē, ka fotoradaram ir jānofotografē tehniskās apskates uzlīmītas tādā detalizācijas pakāpē. Tas vienkārši pēc numura zīmes tiek tieši tā. Secināts. Tieši tā, numura zīme pasaka ļoti daudz ko. Tā kā, un ar numura zīmi tur savēl kopā gan tehnisko apskatu, gan OCTA esamību. Tā kā numura zīme ir tā pazīme, pēc kuras visu pārbauda. Nu ko, ja tev nav OCTA, nebrauc tieši tik elementāri un tieši tik vienkārši, jo nu, tā nav tā lieta, uz kuras ietaupīt. Un pilnīgi noteikti šodien noteikti iesakam nebraukt arī tad, ja ir vasaras riepas uzlikts, vai ne? Nu, pilnīgi noteikti. Runājot par to pašu Ķekavas apli un salu tilts ir tikpat slidens, tā kā lēni, prātīgi un ar octu un tehnisko apskatu. Jā, un ar galvu, un ar atbilstošu distances un ātrumu izvēli, kas prātu vienmēr, un pīpēšanu. Kas netiek atcelts nekad. Liels paldies. Jā. Un, starp citu, jā, ja vasaras riepu nav, tad seža mājās arī jūs ieteikumi. Nu, šodien pilnīgi noteikti. Ja ir. Ja vasaras riepas ir, es jau tādu, ja ir, šobrīd uzlikt tas automāts. Šodien vasaras riepā nevajadzētu rādīties uz ceļa, tas ir noteikti. Paldies.